Re, viss ēters ir te! Ja valdība turpina darbu pie nākamā gada budžeta izstrādes, līdz šim katra ministrija atsevišķi ir aprēķinājusi maksimālo pieļaujamo izdevumu apjomu gan šajā, gan nākamajos divos gados, un šodien Finanšu ministrija tam nosūtīs atpakaļ savus pārrēķinus. Kopumā Finanšu ministrijas sagatavotais piedāvājums jaunas valdības programmas un prioritātes paredz finansēt 710 miljonu eiro apmērā. Ja 7. Februārī budžets un to pavadošos dokumentus plānots apstiprināt valdībā, pēc tam to nosūtīs saskaņošajai Eiropas komisijā, savukārt Saeimā budžetam būtu jānonāk 9. Februārī. Un šorīt uz sarunu mēs esam aicinājuši Saeimas opozīcijas pārstāvi, deputātu Kasparu Briškenu no partijas Progresīviem. Labrīt! Labrīt! Jā, jau jaunais ministrs kabinets jau ir nostrādājis pirmo mēnesi. Mēnesis skaidrs, ka šobrīd šis darba apjoms ir bijis lielā mērā saistīts ar valsts budžeta šā gada izstrādi. Kādu vērtējumu valdības pirmajam darba mēnesim un arī pašiem darbiem sniedz opozīcija? Nu, pirmkārt, prieks, ka budžets ir beidzot sakustējies. Arī mēs, protams, aktīvi strādājam, analizējot visu šo milzīgo dokumentu paketu. Gaidam, kad viņa februāra sākumā visticamāk nonāks arī Saeimā. Bažījamies par to, ka varbūt tajā brīdī, kad tas nonāks atbildīgajā Saeimas komisijā, nu, principā, visi lēmumi jau būs pieņemti. Un tāpēc, protams, veltam īpašu uzmanību tam, lai analizētu šo budžetu tagad. Nu, protams, ka ņemot vērā, ka budžets ir saistīts ar visām valdības prioritātēm, skatam to kontekstā arī ar valdības deklarāciju, nu, protams, ka saskatam tur arī zināms trūkums. Kāpēc ir šīs trūkumi? Jā, kas ir trūkumi, kāpēc ir šīs bažas, kad budžets nonāk šajā atbildīgajā komisijā Saeimā? Nu, varbūt sāksim par tiem pamatpieņēmumiem, kuri ir pamatā budžeta rāmim kā tādam. Es te akcentēšu trīs lietas, kam mēs pievēršam īpašu uzmanību. Pirmkārt, valdības deklarācijā ir noteikti šis pretcikliskuma princips, kas nozīmē, ka tad, ja ekonomika ir lejupslīdē, tad valsts ar budžeta politiku, ar fiskālo politiku, tomēr ekonomika stimulē, lai šo recesiju nepieļautu. Latvijas gadījumā, un tas, ko mēs redzam arī Finanšu ministrijas pamatpieņēmumos, šī recesija ir ieprogrammēta un pieņemta kā nu, tāds nenovēršams fakts. Faktiski šis budžeta piedāvājums nemēģina izvairīties no recesijas, bet pieņem šo recesiju. Otra lieta ir, ko mēs esam secinājuši gan Eiropas Savienības metodoloģijā, gan Latvijā Finanšu ministrijā izmantotajā metodoloģijā, ir ļoti saudabīgs aprēķins tam, lai konstatētu, ka ekonomika darbojās uz pilnu jaudu. Ir tā saucamā izlaides starpība, kas salīdzina ekonomikas pašreizējo teiksim, nodarbinātības līmeni un to, kas varētu būt tās potenciāls. Un kas ir interesanti, nestoties uz to, ka mēs zinām, ka Latvijā ir ilgtermiņa struktūrāls bezdarbs. Gan jauniešu vidū, gan cilvēku ar īpašu vajadzību vidū. Latvijā ir pēdējos mēnešos būvniecības indeksa kritums. Ekonomika ir nesen tikai atgūsies no Covid. Tajā pašā laikā Finanšu ministrija prognozē un balsta budžeta prognozes uz to, ka Latvijas ekonomika faktiski darbojās gandrīz vai uz pilnu jaudu. Mums ir ļoti grūti piekrist šim apgalvojumam. Tad mēs nonākam pie tiem pamatpieņēmumiem, kas ir nu, tajā tā saucamajā budžeta Excelī. Mēs redzam, ka Latvijā ir gandrīz 13 miljārdu budžets, bet tajā pašā laikā 99% politiskās diskusijas notiek par šo 215 miljonu vērto fiskālo telpu, vai varbūt plašākā kontekstā, nu, par tiem 700 miljoniem, ko tad ir iespējams sadalīt. Un tad, attiecīgi, ministrijas un valsts pārvaldes iestādes ir iesniegušas savus piedāvājumus par 1,7 miljardiem. Bet faktiski tā diskusija notiek tikai par nedaudz vairāk kā 10%, nu, teiksim tā, budžeta aizberga, tikai pati augšējā smailīte virs ūdens. Un tas, mūsuprāt, nu, tā nav pieeja, kas liecina par tādu nu, pamatīgu budžeta rāmja pielāgošanu valsts jaunajām prioritātēm. Tā skaitā ekonomikas transformācijai. Jā, nu, droši vien tādu bažu pamatā ir arī tas, kādas tad būs sekas, ja, teiksim, šis budžets tiktu pieņemts šādā formātā un kaut kas netiktu izdarīts. Tādā vienkāršā valodā cilvēkiem, kā jūs teiktu, kas ir tas būtiskākais, kas pie šāda piedāvājuma netiks izdarīts? Pirmkārt, nepietiekams finansējums zinātnē un pētniecībai. Mēs jau tagad redzam, ka Latvija ļoti būtiski apliek arī tādā IKP proporcijas griezumā no Eiropas Savienības vidējiem līmeņiem. Ja mēs vēlamies pietuvināties šim 1,5% līmenim no IKP, kas arī noteikts valdības deklarācijā, tās investīcijas zinātnē un pētniecībā arī no valsts puses būtu būtiski jākāpina. Otra lieta ir viss, kas ir saistīts ar nevienlīdzību un nabadzības mazināšanu. Mēs jau saprotam, ka valdības deklarācijā tā nebija prioritāte, bet mēs nebijām gaidījuši, ka labklājības ministrijai šie papildus 10
piešķirtie miljoni, nu, notiks pēc tāda drupaču principa. Nevis fundamentāli adresēt šo milzīgo problēmu, bet nedaudz. Un tad, ja mēs nonākam pie šīs ekonomikas transformācijas, tad no šiem 215 miljoniem ekonomikas ministrijai investīciju projektu realizācijai, nu, lai veicinātu šo ekonomikas transformāciju, arī ir klāt tikai 10 miljoni. Un tajā pašā laikā, piemēram, jaunu uzņēmumu kopiena pieprasīja apmēram 1,2 miljonu finansējumu 3 gados. Tādējādi, lai varētu arī, piemēram, Eiropas Savienības līdzfinansējumu piesaistīt un aktīvāk attīstīt, teiksim, visu šīs kopienas attīstību un jaunu uzņēmumu rašanos, piešķirta tikai 200 tūkstoši. Nu, mēs redzam, par kādu ekonomikas transformāciju mēs varam runāt, ja šādās fundamentālās jomās, kā pētniecība un zinātnes attīstība, jaunu uzņēmumu attīstība, ekonomikas infrastruktūras attīstība, mēs atkal pēc drupaču principu iedalam tikai nelielas investīcijas un nepārdalam visu to aizberga neredzamo daļu, kas ir milzīgais apjoms, kur ļoti daudz neefektīvu izdevumu, tā skaitā ekonomikas ministrijā, satiksmes ministrijā, vidus reģionālās attīstības ministrijas budžetos, lai to ekonomisko transformāciju veicinātu. Jā, jūs iezīmējat tādu plašu problēmu jautājumu loku, jūsuprāt, kas arī noteikti tiks pievērsts no jūsu puses, teiksim, kad šis budžets nonāks Saeimā, bet kā par šo procesu vispār vai jūs kā opozīcijas partijai izdevās sarunāties ar saviem kolēģiem Saeimā no koalīcijas, arī ar valdības pārstāvjiem, lai šos problēmu jautājumus jau kaut nedaudz mēģinātu risināt arī, kad valdība un koalīcija strādāja pie budžeta izstrādes? Jā, protams, mēs pieejam proaktīvi, mums ir labs lietišķs dialogs ar finanšu ministriju, tā skaitā ar finanšu ministriju, mēs to ļoti novērtējam. Mēs redzam, ka, protams, mums tās pieejas būtiski atšķirās, bet katrā ziņā finanšu ministrija ir atvērta dialogam, nu, teiksim, šo pamat pieņēmumu ietvaros. Mēs neredzam, ka tur ir kaut kāda būtiska telpa, lai šos pamat pieņēmumus koriģētu. Un ir, protams, un tas došiņ ir tāda tradīcija jo budžeta izveidošanā. Un es brīnos, kad opozīcijas partijas iepriekš nav cēlušas trauksmi par šo situāciju. Ja mēs paskatāmies, piemēram, uz šo budžeta bāzi, nu, kas ir tie apmēram 12 miljardi tā aizberga neredzamā daļa. Viņi jau nav pieejami tādā vienotā ērtā, nu, tādā Excelī, lai arī opozīcijas partijas varētu detalizēt, izanalizēt, cik efektīvs ir tas bāzes budžets, kas ministrijām jau ir piešķirts. Nevis tā naudiņa, kas tiek papildus sadalīta. Un lai piekļūtu šai informācijai, nu, tā faktiski ir tāda finanšu arheoloģija. Ir jāiet cauri katras ministrijas budžetam, jāskatās, kāda ir bijusi bāze iepriekšējos gados, kāda ir bijusi izpilde, kas nāk klāt no šī gada budžeta, un tikai tad var izdarīt secinājumus par to, cik efektīvs ir šis bāzes budžets konkrētajās ministrijās. Un tas, kas mūs pārsteidz, ir tas, ka šī nosacīta jaunā koalīcija, nu, nosacīta jauna slota, viņi nemēģina tomēr paskatīties arī, vai šajā bāzē ir kaut kādas korekcijas iespējas, nu, lai atkal tad ekonomika vērst uz transformāciju un nodrošināt tādu arī līdzsvarotāku investīciju un budžeta sadali visā sabiedrībā, visā ekonomikā. Vai jūs redzat, ka, protams, nu, tur situācija mazliet var vēl pamainīties, skaidrs, ka arī komisijā diskusijas vēl tikai priekšā, un tomēr vai jūs redzat kaut kādu scenāriju, ka tomēr progresīvie arī varētu balsot par šo budžetu, tad, kad tas nonāks līdz balsojumam Saeimā? Vispirms sāksim ar to, ka progresīvie noteikti sagatavos veselu virkni priekšlikumu. Tā ir skaitā, lai adresētu šos nu, trūkumus, ko mēs jau tagad esam identificējuši. Un tad, nu, redzot, vai koalīcija konstruktīvi izturēsies pret šiem priekšlikumiem, nu, teiksim, nedalot to, vai tas nāk no pozīcijas vai opozīcijas, jo mēs jau, protams, arī strādājam ar visiem šiem nozara partneriem, mēs uztveram, piemēram, ar nevalstiskajām organizācijām. Mēs redzam, ka nevalstiskajām organizācijām caur sabiedrības integrācijas fondu atkal ir piešķirts nepietiekams finansējums, kas atkal šīm organizācijām neļauj izmantot šo bāzes finansējumu, lai iegūtu papildu finansējumu Eiropas Savienībā. Un tad, teiksim, ja ar šādiem principiem mēs sagatavojot priekšlikumus gūsim atbalstu no koalīcijas, tad mēs varam domāt par atbalstu gan komisijā, gan Saeimā, bet nu, pagaidām neizskatās, ka šeit ir plaša telpa šāda veida manevriem, nu, lai, teiksim, uzlabot tās prioritātes, ko mēs esam identificējuši. Nu, skaidrs, ka diskusijas vēl turpināsies, un tad arī redzēsim, vai opozīcijas virzītie priekšlikumi tiks ņemti vērā. Sarunas noskumā vēlējos vautāt vienu citu tematu. Koalīcijas partijas atbalsta Kristīnas Saulītes kandidatūru Centrālās vēlēšana komisijas priekšsēdētājas amatam. Vai progresīvie varētu atbalstīt viņas kandidatūru? Mēs šobrīd izskatām iespēju ar Saulītes kundzi paspēt vēl satikties līdz ceturtdienai, kad ir šis formālais iesnieguma termiņš. Vakar esam informēti, ka koalīcija kopumā ir vienojusies par šo kandidātu. Mēs esam pētījuši šī kandidāta nu, CV. Noteikti izmantosim iespēju kandidātu satikt, iepazīties un tad, protams, lemt par to, vai atbalstīt šajā nozīmīgajā amatā.
Nu, ko, sekosim līdzi, protams. Paldies arī par plašāku analīzi no jūsu puses par valsts budžetu. Sekosim līdzi 9. februārī. Visticamāk, tas tad arī nonāks Saimā un tad arī sāks to vētīt Saimas deputāti. Paldies par sarunu šorīt. Paldies. Kaspars Briškens no partijas Progresīvie šorīt.